Labrīt, godāti žurnalisti. Par Ventspils tādiem būtiskākiem notikumiem un jaunumiem. Nu, pirmais un galvenais tas, protams, ir, ka Ventspili ieradusies un jau ir izkrauta lielā fūre no Vācijas, kurā atveda vienu daļu no akustiskām ērģelēm. Kopā būs trīs tādas fūres, kā man informēja. Un celtnieki ir sagatavojuši pilnībā, tā viņi vismaz apgalvo. Un vācieši nav arī neko teikuši sliktu. Koncertu zāles pašu zāli atbrīvojuši no putekļiem celtniecības. Nu, līdz ar to ērģeļu montāža ir uzsākta. Ievadušies arī vācu speciālisti un līdzdarbosies arī mūzikas instrumentu skaņotāju, remontētāju no Ugāles. Jā. Nu, lūk, plānotais termiņš, kad tas darbiņš būtu jāizvērts, ir 4 mēneši. Nu, tad marts, aprīlis, maijs, jūnijs, bet, nu, domājams, jūnijā pabeigs. Mums ir kāds mēnesis rezervē. Nu, tā kā koncertu zāle pēc būtības, ja neskaita instrumentas ir gatava, maija beigās jātransportē uz Ventspili pasaulē lielākās ērģeles ar stīvu garumu 470 metri, kuras stīv 470. Lielāka flīgeli? Es pateicu ērģeles. Nē, es kļūdījos. Tad maijā jātransportē ir pasaulē lielākais klavieris, flīģels. Turšiem, kas nav klavieris, turšiem tā būtu pareizi. Ar stīgu garumu 470, nu, tad arī attiecīgi uzstādīt, noskaņot, tā kā jūnijā arī tas instruments būs gatavs. Šobrīd norit radošs darbs, lai sagatavotu pirmo atklāšanas koncertu, kas plānots, kā es jau agrāk esmu informējis, 25. jūlijā. Nu, tas saturs ir akceptēts. Droši vien kādā konferencē arī izstāstīsim, kas tur ir plānots. Faktiski šobrīd nav nekādas šķēršļi, ne tikai atklāt koncertu zāli Latvija 25. jūlijā, bet arī mūzikas vidusskolai un mūzikas skolai un mūzikas bibliotekai sākt savu darbu. Nu, protams, pamatā tas ir 1. septembris šī gada. Tad tāda laba ziņa, ka mūsu veterāns, sporta veterāns Valdis Cela, viņš ir kandidējis pasaules sporta veterāna balvu vieglatlētikā. To gan izcīnī viens amerikāņu atlēts. Viņš tika atzīts par labāko pasaulē daudzcīņās. Viņš aizdītajā gadā izcīnīs ir 4, ja nemaldos, Eiropas čempionu zelta medaļas un arī 2 otrās vietas un arī pasaulē zeltu, tā kā viņš šobrīd ir mums paraugs sportā visa vecuma grupu ventspilniekiem un arī, protams, visas pasaules pēc būtības. Tā, nu viņš ir labākais vieglatlētis seniors Eiropā. Tad ļoti sekmīgi attīstās loku šaušanas klubs Odisejs. Man liekas, ka viņi sāka tā aktīvi darboties tikai pirms gadiem 10. Tas ir privāts klubs, bet ļoti, ļoti labi un aktīvi strādā. Viņi arī parādīja rezultātus un mēs arī tad viņiem sniedzām atbalstu sacensību organizēšanā, galvenais tehniskās bāzes veidošanā. Nu, šobrīd viņi ir Latvijas čempionātā izcīnījuši pirmo vietu kopumā. Tā kā tas ir liels sasniegums. Nu, es domāju, ka nav tālu tas brīdis, kad mūsu lokšāvēji ierunāsies jau Eiropas un pasaules mērogā. Bet nu, tam vajadzīgs, protams, laiks. Tād, mēs esam izskatījuši rīcības programmas datorprasmu apguvēji vispār izglītošās skolās un bērndārzos. Mums tāda programma ir.
Pagājušā gadā noslēdzās pirmie trīs darbības gadi. Jāsaka, ka programma ir iegūsi pilnu savu saturu, gan sākot no bērndārziem, bet īpaši skolās. No lielākais dalībnieku skaits ir 49 grupas, interšu izglītības grupas digitālā centrā, tur mācās pāri pa 700 bērni, arī ir atsevišķas aktivitātes skolnieku brīvlaikā un arī vasaras brīvlaikā. Visu laiku tiek pilnveidota programma un tehniskais aprīkojums. Nu, sākot ar programmēšanu, datora prasmes, arī spēlītes. Un, tas tiek pielāgots modernām izmaiņām digitālajā pasaulē un arī interšu maiņai un vajadzībai, ko vajadzētu bērniem apgūt. Tad mūsu skolas vairākas piedalās jaunās programmas aprobācijā, kura sāks darboties no 20. gada 1. septembra, ja pareizi atceros. Un arī skolās ir, taisnība gan ne visās, ir arī pulciņi datora prasmu pilnveidošanai. Man īsāk pateikt, kuros nav. Nu, man ir brada izbrīnu, kad ģimnāzijā tur ir kaut kāds problēmas ar digitālām prasmēm, laikam saistīts ar pedagogiem. Līdz ar to tā jau ir tāda lielāka mēroga problēma, jo ģimnāzija ir metodiskais centrs ne tikai pilsētāji, bet arī reģionam. Tad nav sestā vidusskolā un, ja nemaldos, pirmā pamatskolā. Pārējās ir. Nu, es aicināju izglītības pārvaldes vadību uzrunāt skolas, ka digitālo prasmu aktivitātes tā nav tāda izlaicīgas iedoma domas vadības, bet tas ir laika prasība šīs prasmes maksimāli veicināt un apgūt. Un pie jaunā izglītības satura, es domāju, ka Ventspilī jāliek akcents uz diviem virzieniem. Tātad tās ir digitālās prasmes un dabas zinības, matemātika, jā, un ķīniešu valoda. Nu, jo tad Ventspilnieki pārskatāmā nākotnē būs konkurencspējīgi pasaulē darba spēka tirgu. Tā kā šī te datorprasmu apgūves programma jaunajiem trim gadiem, mēs to domē skatīsim. Tad noklausījāmies Ventspils reisa informāciju par projektu Videi draudzīga sabiedriskā transporta attīstība Ventspilī. Mums tur bija virkne jautājumu par autobusu prototipa izstrādi. Virkni jautājumi palika līdz galam neatbildēti, tā kā esam tur jāturpina strādāt. Tad arī tika skatīta rehabilitācijas nodaļas telpu programmā slimnīcā. Tā skaitā arī skatīts, varbūt šajā stadijā, kamēr nav viss līdz galam izlemts, ir mērķtiecīgi apvienot slimnīcas un pie baseina rehabilitācijas šīs divas programmas. Bet, nu, noklausīties ziņojumu un arī, tur patiesībā tas darbs notiek paralēli, savstarpēji koordinētos ar domu, lai viena programma nedublē otru programmu. Jo viens ir sports, otra ir medicīna. Un saslimstības rezultātā radīto problēmu rehabilitācija. Tā kā, faktiski, šīs divas rehabilitācijas programmas, tās tiks attīstītas atsevišķi slimnīcā un olimpiskā centrā. Tad tika noteikti sākotnējā nomas maksas cena tirdzniecības kioskiem ostas ielā. Ja, tur tā nomas maksa ir tā, kad gada maksa ir tāda, ka 10 gados tiek nomaksāta ieguldītā nauda. Tāda aprēķina. Nu, un pat cik Dienvidmola tur ir izaugusi pa šiem gadiem liela kāpa, tad faktiski tā laipa, kas mums kādreiz bija pirmā laipa,
Nu, pa to droši vairs pārvarēt šo kāpu nav iespējams. Un tāpēc tai vietā pie Dienvidmola sākuma tā tiek likvidēta un Laipa tiek attīstīta mazliet ātrāk. Tur, kur sākas tā laukums, lai būtu droši. Nu, un arī, protams, tur tālāk, kur Dienvidmols, ja tur tās kāpnes, ja pat tām var nu, noiet pludmalē, bet nu, droši vien ne visai ērti tur ir. Bet numurācijas dēļ tur numur viens būs nevis tur, kur līdz šim bija pie Dienvidmola, koka tā Laipa pirmā, bet tā būs tur, kur tas aizsarg valnis tur. Bet numurācija nemainīsies. Tad mums ir tāds konkurss, ar kuru Dome atbalsta ar turismu saistītās iniciatīvas, finansiāli projekti. Tur ir vairāki virzieni, tādi kā ventilācija sabiedriskā ēdināšanā, spēļu vietas bērniem. Tagad mēs pielikām klāt arī tie automātiskie gidi. Un tas tā firma, kas nodarbojas ar tiem vilcieniņiem, kas brauc pa pilsētu, ja, viņi ir iesniedza tādu pieteikumu, un tā kā mēs esam viņu atbalstījuši, tā kā šajos vilcienoņos būs arī šie automātiskie gidi. Kas ir labi? Nu, un rīt mēs skatīsim jautājumu par rīcības programmas mācīšanas kvalitātes uzlabošanas sistēmas pilnveidē mūsu pašvaldības izglītības iestādēs 19.–21. Gadam. Nu, tas mūsu vērtējums šobrīd ir tāds, ka gan pašā izglītības pārvaldē, gan arī skolās jāpilnveido izglītības satura kontrolas sistēma. Vadības un kontrolas sistēma. Īpaši pilsētas līmenī. Tas izglītības pārvaldes līmenī. Iet runa par to, kad zināt, kas ko kādā kvalitātē māca. Nu, es jau ar tādu iniciatīvu nācu pirms gadiem četriem. Pēc manām domām, faktiski katrā klasē ir jābūt video kamerai. Kura nav katram pieejama tie rezultāti, bet kas dot iespēju sākot ar pašiem pedagogiem vērtēt, ierakstā savu stundas kvalitāti. Bērni, kuri ir slimi, nav skolā izmantot stundā mācīto un faktiski būt klāt arī reālajā arī laikā, jeb ierakstā, bet droši vien reālajā laikā, kam ir modernāki televizori pie lielā ekrāna. Un līdz ar to mācīties, ja viņi ir slimi, un tā slimība atļauj mācīties, bet neļauj iet uz skolu. Tāpat arī dot iespēju attiecīgi bērniem, ja kaut kas nav saprasts no tā, kas mācīts stundā, to atkārtoti iepazīties vecākiem ar to, kas ir mācīts un uzdots stundā, tad iegūst šo te atgriezenisko saikni. Un beigās vecāki ir uzticējuši pedagogiem mācību iestādēji pašvaldībai savu bērnu nākotni, un skaidrs, ka, ja vecākiem tas interesē, viņiem tā būtu tiesības zināt, ar kas tur īsti notiek tajā stundā. Bez tam šāda te sistēma būtu pareiza no drošības viedokļa, un arī uzlabotu disciplīnu, un arī attiecīgi gan skolas direktoram, mācību daļas vadītājiem, arī izglītības pārvaldes attiecīgiem atbildīgām amatpersonām iepazīties ar jebkuru skolotāju, jebkuru stundu. Nu, līdzīgs ir veikts ir arī no, pirmkārt jau no, nu, protams, drošības jautājumi, arī, kas ārkārtīgi svarīgi, varbūt jau pirmā vietā liekam. Nu, mēs, kā zināms, uzstādījām video kameras baseinā, un tas mums tagad dot iespēju izvērtēt, kā tiek pasniegt peldēt apmācība, vai tas bija vakar, bet tikpat labi var pastīties, kā tas bija septembrī. Ja? Un šobrīd taisni šie ieraksti, viņi tiks nodoti vērtēt speciālistiem, peldēt apmācībā, lai vērtētu, cik profesionāli strādājuši mūsu pedagogi peldēt apmācībā. Bet peldēt apmācībā
nav svarīgāk par fiziku, ķīmiju, matemātiku, nu, tagad jau inženierzinātnēm un visādām jaunām lietām, kuras drīz parādīsies tā saucamajā uz kompetenciem bāzētā izglītībā. Tā, jo, redzat, tas pedagogs jau arī tiek vērtēts, bet tu pieņi nāk iekšā svešs cilvēks, hospitēt, ja, nu, jūs jau nevarat katru stundu hospitēt, nav tādu resursu. Nu, tas ir modernās tehnoloģijas šobrīd visu to atļauj, un es domāju, ka vajag to pilnīt. Protams, jautājums ir par personas datu bāzu aizsardzību, kam tas pieejams, kam tas nav, bet šobrīd ir e-klase, kurā tie jautājumi jau ir atrisināti lielā mērā, ja, kad jūsu bērns un jūs varat redzēt sava bērna atzīmi, vai nu kontroldarbā, vai kur, bet jūs pārējos neredzat. Bet jūs redzat, kurā viņš ir reitingā, ja, ka viņš ir piektais, pirmais vai priekšpēdējais. Ja, tas ir, to var redzēt. Tā, tad noslēgts līgums par jaunas ražošanas ēkas būvniecību. Ēka būs liela, ja atmiņa nevis 6,5 tūkstoši kvadrātmetru, tā ir Imer Digital otrā kārta. Tātad tas ir modernā poligrāfija pārtikas iepakojumiem, šī te poligrāfijas sadaļa ar pasaulē vismodernāko tehnoloģiju un aprīkojumu. Lūk, investīcija apjoms 7,7 miljoni, ēka ir pielāgota šim ražotājam, jo viņam bija prasības, tās arī mainījās, arī tika vienkāršotas, jo katras prasības prasa papildus izdevumus. Nu, šis projekts tiek realizēts arī ar 1,2 miljonu līdzfinansējumu Eiropas struktūra fondiem. Uzņēmums ieguldīs 11 miljonu šajā te jaunajā ēkā. Kopā brīvostas pārvalde plāno uzbūvēt trīs jaunas rūpnieciskās ēkas. Lūk, nu jāsaka, ka tas nodarbināto skaits Ventspils ostas terminālos ir samazinājies pēdējos 15 gados. Tas samazinājies apmēram pa 1,7 tūkstošiem. Ja. Nu, savukārt, nodarbināto skaits apstrādājušā rūpniecībā, kuras ēkas, kurās ir uzbūvējis brīvos pārvaldi, ir tik pieaudzis. Tā kā, ja tā programma netiktu realizēta, tad mums būtu problēmas ar nodarbinātību. Nu, un dinamiskā izteiksme apstrādes rūpniecības izaugsmes tempi Ventspilī ir straujākie visā Latvijā. Tā, par to es pateicu. Nu, šobrīd laika apstākļi jau mehanizēti tīrīt ielas. Es mazliet izbraucu, paskatījos. Nu, var redzams, ka kopts, protams, ir sastāvējušies putekļi, bet nu, ielas ir labā stāvoklī. Bet, protams, daļa no tehnikas ir pārlikta uz vasaras režīmu, daļa palikusi ziemas režīmu. Tāpēc, ka februāra mēnesī pāriet uz vasaras režīmu Latvijā, tas tā stipri viegluprātīgi būtu. Nu, atkārtot ir izsludināts metu konkurss izglītības un bērnu atpūtas centram Valdemāra ielā 12, tur, kur ir vecās ostas darbnīcas vēl caru laikā būvētās. Tai daļā ir paredzēts, ka tur būs muzejs un digitālās aktivitātes. Tad 20. Gadsimta vidus, tehnoloģijas un iekārtojums vēl ar no 20. Gadsimta sākumu, jo tur viss ir saglabājies, nekas nav sabojāts. Nu, un savukārt vienlaicīgi digitālās prasmes. Un tad jaunajā vecajā daļā, jo tur ir arī tāda ēka, silikāta ķieģeļa, kura netiek pilnībā nojaukta pēc mūsu domām, tur būs bērniem atkal mūsdienīgas aktivitātes slēgtās telpās, jo tie laika apstākļi mēs redzam ārā darboties bērnam diezgan bieži neiznāk, jo laika apstākļi nav piemēroti.
Nu, priekšlikumu jāiesniedz 18. aprīlim. Pirmais konkurss, pirmā kārta mums bija cerīga. Bija noskaidrot arī, kas varētu nākošā startēt, bet nākošā kārta nedeva to rezultātu, kā bija cerēts. Un komisija tad noraidīja šos te rezultātus un izteicis, tāpēc tiek sludināts no jauna. Nu, tur ir diezgan arteniski, nav vienkārši salikt kopā cara laika šīs ēkas, tāda padomju laika tādā, bet labā kvalitātē un arteniski interesanti uzbūvēta silikā ķieģeļēka, un tas viss jāsaliek kopā. Tā ka tas nav vienkārši, protams, un pagaidām tas nav izdevies. Kopējā platība 3000 kvadrātmetru. Tā. Nu, ar jauno budžetu apspināts arī atbalsts nevalstiskām organizācijām šogad 42 000 kopā. Tātad lielāko saņems nodibinājums Sagara, dienas centrs bērniem un jauniešiem, pensionāra biedrība, Liedaks 6000, politiskie represētie 4500. Nu, tad, protams, lielākais ir atbalsts, tas ir tādām dažādām sabiedriskām organizācijām, viņu darbības nodrošināšanai vairāk, bet sociāliem pakalpojumiem budžets mums gandrīz ir 500 000, un tur ietilps zupes virtuves, krīzes centrs, ģimenes asistenti un dažāda veida pakalpojumi. Lielākais finansējums ir samariešu apvienībai, kas mums ir ļoti labi partneri sociālā jomā, 200 000 viņiem paredzēts šim gadam. Viņi nodarbojas ar nakts patversmi, drošības pogu, sociāparūpes centru Vēji. Tāpat arī vairākam nevalstiskām organizācijām, kas rūpējas par senioriem un personām ar invaliditāti, tiem ir 111 000. Nu, liela summa ir arī cimdiņam, bērniem un ģimenēm ar īpašām vajadzībām 53 000. Pie viņiem apgrozās apmēram 50 cilvēku dienā. Nu, šiem te kategorijai atbalstāmo ir, mēs šobrīd projektējam tiks uzsākti būvdarbi Kuldīgas ielā 4. Tur būs nākotnē šis centrs, kas pēc savas iespējama apkalpošanas apjoma kaut kur 2,5 reizes būs lielāks nekā tagad. Jo vairāk tiem cilvēkiem dot iespējas darboties, jo vairāk viņi nāk ārā no mājām. Tad turpinās darbs pie viedās aprūpes pakalpojuma projekta attīstības. Tad iet runa par sensoriem. Šobrīd tie tiek mēģināti, kuri reaģē ja dotajā dzīvoklī, dotais seniors reaģē, ja ir signāls, ka tas ir noticis kritiens, bet cilvēks var pakrist un var nebūt spējīgs piecelties, reaģē uz dūmiem, tvanu, propāna gāzu, putekļiem, skaņu, mitrumu un ogļskābās gāzi. Šādi te vienā visā. Līdz ar to, ja jums ir gados vecāki, vai nu radinieki, vai vecvecāki, un jūs ejat darbā, tad jums būs signalizātors, ka tur kaut kāda nestandarta situācija. Savādāk var gadīties, ka jūs neko nezināt un domājat, ka viss ir kārtībā. Nu, tāds projekts tiek realizēts. Šobrīd 25 tādi sensori ir mūsu aprūpes namā Selga. Tie tiek izmēģināti. Kopējais finansējums šim projektam ir 815 000 eiro. Tas ir tāds nozīmīgs projekts. Ja viss aizies labi, tad, protams, viņam būs arī plašāka pielietošana. Nu, sociāprops dienas bija nepareiz informācija iedevis. Es arī viņu uzķēru, lasot. Nu, mani pa cipariem var piemānīt, bet ne kārtas skaitļos. Sociāprops pārba iedevis, ka mums mēs sniedzam atbalstu braukšanas maksai sabiedriskā transportā 73 000 eiro. Nu, es zinu, ka vienkārši pēc budžeta cipariem, ka tur pavisam citi, un
Un tad faktiskais atbalsts ir ap sabiedriskam transportam 850 tūkstoši. 73 tūkstoši, tas tikai ir zināmām kategorijām. Ja? Bet ja saskaita visu, tad 850 tūkstoši. Nu, viņi palabojuši, man teica, to savu nepareizo informāciju. Nu, kā es pieminēju, mēs sadarbojamies Zupes virtuves finansēšanā. Šobrīd izmantojuši jau 157 personas, nu, regulāri izmanto. Pagājušā gadā izmantoja 340 personas. Kopā finansējums 34 tūkstoši, Ventspilī šobrīd darbojas 3 Zupes virtuves. Divas kreisā krastā, viena labā krastā. Nu, protams, ka ziemā vairāk, lielāks pieprasījums, vasarā mazāks. Nu, tā ziņa nav jauna. Centra sākuma skolā ir uzsākts testēt digitālie sensori katrā klasē, kas reālajā laika režīmā tad mēra temperatūru, mitrumu un galvenais CO2. CO2. Mēs pirms kaut kādiem gadiem trījiem ieviesām tādu fizisku kontroli pār CO2 līmeni klasēs, jo, ja CO2 līmenis klasē ir visu 1500 vienībām, kas, nu, kā viņas tur sauc, tad faktiski skolniekam ir apgrūtinoši apgūt vielu, ja ir virs 2000, tad viņš vispār neko neiemācās. Nu, piemēram, arī šajā telpā ir sensors, kas mēra to CO2 koncentrāciju. Te ir 913 vienības. Ja? Nu, lūk, tā kā. Nu, klasē vajadzētu būt nekādā gadījumā vairāk par 1000, kā tad tur ir tas, un tur degs zaļā lampiņa, rozā, oranžā, nē, oranžā, jā, dzeltena oranža, un sarkanā. Un, ja ir 1000, tad iedegas dzeltenā, oranžā, ja ir, man liekas, 1500, tad sarkanā. Pie tam tas tiek kompjūterā noziņots, un to situāciju var kontrolēt skolas direktors, mācību daļas vadītājs, un jebkurš, pie jebkura kompjūtera, uz kuru tas ir pārslēgts. Līdz ar to, šobrīd, faktiski, mēs cīnāmies par to, lai nepieļautu gadījums, ka CO2 līmenis klasē ir lielāks par 1000. Citiem vārdiem, lai CO2 netraucē apgūt vielu. Un bieži vien, vienā skolā labāk, otrā sliktāk, un nemaz neiedomājas, ka tas saistīts ar CO2. Un ja vēl tas CO2 ir augsts līmenis ne tikai klasē, bet arī mājās, tad negaidiet, ka tas bērns kaut ko var iemācīties, un neceriet, ka jūs neaizmiksiet pie tā televizora. Jā. Nu, lūk, tad šī te centra sākuma skola mums ir pilotprojekts, mums ir speciāla IKT projekta atbalsta tāds instruments, tad nauda. Mēs tur finansējam līdz 80% no projekta izmaksām. Ja viss darbosies precīzi, tad mēs šādu te digitālu kontrolu sistēmu ieviesīsim arī visās skolās. Visās skolās? Visās klasēs. Visās klasēs. Nu, lūk, es domāju, ka katrs sevi cienošs cilvēks arī savā mājā tādu uzliks. Jā, lai zinātu. Jā, nu, piemēram, es savā mājā mēru, tad man ir CO2 līmenis tāds pats kā ārā. Ja jūs nomērat ārā, iekšā, ja vienā sadīju, tas visi kārtība, tad jūs dzīvojat veselīgā no CO2 viedokļa vidē. Nu tā, nu projekta izmaksas šobrīd ir 18 tūkstoši eiro. Jo digitālās iespējas šobrīd ir milzīgas un, protams, tās aizvien vairāk uzlabos mūsu dzīves kvalitāti. Tad digitālais centrs ir iesaistījies vienā savitskā projektā par spēļu industriju saistībā. Arī notiks tāda apaļā galda diskusija. Spēļu industrijas attīstība, reģiona un valsts līmeņa izaicinājumi. Nu, tur mums ir daudz sadarbības partneri starptautiskie. Uh,
mēs ceram šo te virzienu attīstīt saistībā digitālām prasmēm arī. Arī nav jauna ziņa, Ventspils augstskolā ir realizēta modernizācijas programma, tā saucamajā vecajā korpusā, tas ir tur, kur kādreiz bija terapijas nodaļa, ja kāds atcerās vēl, tur, kur tagad augstskolu visi zina, ja? Kādreiz bija slimnīca. Un mēs slimnīcu saspiedām un izrādījās, ka var viņa liekajās platībās atrast sev dzīves un attīstības telpu vesela augstskola. Un, kad jums runāja par veselības sistēmas reformu, tad jautājums, cik vai visur, visās slimnīcās divas reizes samazinātas platības. Kāpēc? Kādreiz ārstējās kaut kur 15 dienas, tad 7 dienas. Iedzīvotāju skaits par 24, po 1/4 daļu mazāk. Tā? Nu, tad līdz ar to veidojas telpa ekonomija, kur viņi ir. A mēs zinām, Rīgā būvē aizvien jaunas un jaunas ēkas. Ja vecās pamet, tad vēl labi, bet ja vecās nepamet, pavisam slikti. Talsos arī uzbūvēja, atceraties, ja? 5000 kvadrātmetru. Tad, kad bija tie treknie gadi, viņi bija plānojuši 25000 kvadrātmetru. 25000 uzbūvēja 5000 un pietiek tā. Un vecās, protams, visas aizklapēja ciet. Nu, tad jā, tāda attīstība ir pareiza. Nu, lūk, tad tur ir sākot ar augstskolā jaunajā, tajā renovētajā vecajā slimnīcas korpusā. Bijušā slimnīcas korpusā tur gan mēbeles, gan arī viss digitālais aprīkojums. Nu, tāda liela programma. Nu, es gribu apsveikt mūsu ļoti labu treneri basketbola, Matīsu Graudiņu, kurš vadīs Latvijas U19 meitiņu izlasi pasaules kausā taizemē. Viņš tik tiešām labi strādā.